Labdien! Ķepusirds, lūdzu, nāciet iekšā! Pēteris Krilovs, latviešu režisors un skatuves mākslas pedagogs. Iestudējis izrādes gandrīz visos Latvijas teātros. Vairāk kā 20 gadus ir pasniedzējis kultūras akadēmijā. Vārna, vārdā Tipe, ir pilntiesīgs Krilovu ģimenes loceklis jau 12 gadus. Brīvdienu rītos vislabāk putnam patīk rosīties uz palodzes. Brokastis gan kopā ar saimniekiem Tipe neietur. Vārna labprātāk ēd vienatnē. Tā vārnām esot ierasts. Lielākie kārumi ir gaļa un sviests. Starp citu arī tur būrī. Tas ir tā, kā aiznes, noliek. Viņi vajadziet paskatās, kas ir iedots, bet viņi neēd. Un tikai tad, kad ir izgājuši visi no istabas, tad viņi sāk ēst. Tipei, kā jau mājas vārnai, nākusas klāt arī vairākas citas privilēģijas. Saimnieki viņu liek kumelīšu vannā un pat taisa pedikīru. Tomēr, lai arī vārna ar cilvēkiem kopā dzīvo jau otro gadu desmitu, mīlināties ar cilvēkiem Tipei nevisai patīk. Putns jau ir ļoti, var teikt, savā prātā. Viņa ir ārkārtīgi patstāvīga un ārkārtīgi, nu, faktiski neatkarīga. Viņa ļoti negrib, lai mēs ar viņu ņemamies. Viņai katra mūsu iejaukšanās, tas ir tāds, zināmā mērā, nu, tāds kompromiss. Nu, labi, ņemiet man rokās, nu, labi, dariet man to, bet tas ir tā kā, apmēram, nu, jums vajag, tad dariet. Es domāju, ka viņa nav pieņēmusi to spēli, ja tā ir spēle, ka viņa no mums ir atkarīga. Viņa domā, ka viņa ir, nu, pati par sevi. Vārnas neatkarīgā rakstura un izturēšanās dēļ mainieki viņu pielīdzina bijušajai valsts kontrolierei. Inguns Sudrabi. Varbūt. Izskatās? Nē, neizskatās. Režisoru mājās nevienam nelaimē nonākušam dzīvnieciņam palīdzību neatteiks. Savulaik Pēterim nācies palīdzēt ārstēt gan sasirgušus zirgus, gan govis. Tāpat nācies uzņemties rūpes par noklīdušu kaķēnu. Arī Tipe Krilovu ģimenē nonāca krīzes situācijā. Mums vienu ziemu mūsu meita Alīs atnāca ar šito kunkulu padusē. Viņa bija asiņaini plosīta. Viņa bija atsimredzot kaut kādu kaķu nagos tikusi, un tie bija viņai tur lauzuši, nu, kur varējuši ko izdarīt. Sākumā Krilovu ģimene domāja, ka slimo vārnu izārstēs un laidīs atpakaļ laukā, bet atklājās, ka putnu ievainojumi ir pārāk nopietni. Bet, ka ir tik smagi tas situācija, mēs nesapratām. Mēs domājam, nu, varbūt vasarā kaut kā varēs viņu izlaist ārā, bet mēs pamanījām, ka viņa nevar gluži precīzi trāpīt, ka viņa lido tur, kur viņai vajag. Viņa lidoja pa istabu, bet, nu, pieņemsim, nosēdās drusku kaut ko šķībi vai klupa vai ko. Un tas skaidrs, ka ārā viņa nav dzīvotā, jo, ja viņa nevar uzlidot vai pārlidot precīzi tur, kur vajag, tad putnes nevar sevi aizsargāt. Mākslinieks atzīst, sadraudzēties nebijis viegli. Tipe ir liela individuāliste un dažreiz pat režisora rokas rotājuši putna knābi atstāties zilumi. Tās gan vairs tikai atmiņas. Abi tagad viens otru izprot daudz labāk. Es viņu saprotu kaut kādus vārdus, kad pasaka kaut ko tādu, vai teiksim, nu, viņi ļoti labi saprot mūsu kustības, kad mēs gribam iet tur tīrīt viņai to būru vai kaut ko tādu darīt, tad viņi jau tā kā paredz, kas notiks. Sēdi! Ot to gan nevajadzētu darīt. Paliec tāpat kā bija, ot tā. Pēteris novērojis, ka vārnas ir ļoti sociālas. Vienmēr turas kopā, sasaucas un apzina, kur dzīvo vēl citas. Viņiem ir ļoti liels sociāls pašiem pašorganizācija. Viņi zina savu cilti. Un tad, kad mūs pieņemsim pavasaros, rudeņos ar dažreiz, bet pavasaros sevišķi, viņam nāk tā virsū tā kā tautas skaitīšana. Ka viņi visi saķērcās un acīm redzot ir kaut kāda tā kā, nu, viņi nofiksē, kas kur dzīvo, kas kur ir, jā, te pat tuvumā un kādreiz arī laižās kopā. Un man liekas, ka viņi ļoti labi pārzina cilti. Un to es gan lasījis esmu, ka viņam, teiksim, ir, nu, viņi zina, kas pie kuras cilts pieder, un ja kāds no tās cilts iet bojā, tad tur ir tādas sērs, tur visi nāk un ķērc un aprauda, var teikt. Arī Tipei nu jau vairākus gadus ir draugs. Krilovi pieļauj, ka tas ir kāds radinieks no Tipes vecās dzīves. Tas, kā viņi komunicē to draugu savu, tas ir apbrīnojami. Kaut ko viņi tur kopā, nezinu, tur sarunājās, bet parasti nebija pat skaļi, vienkārši tāds kaut kādi kurkšķi bija. Varbūt, ka viņai draugs jau bija toreiz, un tagad viņi sen nav satikušies, un tā viņi tagad satiekās. Mēs jau tur varam tādu Jane Eyre uztaisīt, ka nu...
Vārnu dzīves ilgums ir 80 gadu. Tāpēc režisors stingri ir nolēmis turēties līdzi Vārnas gadu gājumam. Tas ir mudinājums, tu zini, kā tas tu taču nevar tā vienkārši atslēgties, ja tev ir putns, par ko tev jāatbild, vai ne? Ko? Pareizi saku, ko? Pareizi? Nu, redz, jā. Pareizi. Kā jāturās kopā? Tev arī jāturās. Labrīt! Es esmu Pēters Krilovs, un tā ir man Vārna Tipe. Jūs skatāties raidījumu Ķepu sirds.